Pagājušā gada decembrī Radio 5 izveidoja tādu akciju, kurā vāca līdzekļus mūsu senioriem. Šogad jauna misija jaunos ietvaros. Par to ir vērts parunāt, tāpēc aicināju ciemos trīs Radio 5 vīrus. Magnus Seriņš, Kaspars Mauriņš un Toms Greviņš! Sveicināt, kungi! Čau! Čau! Dod 5. Daudz cilvēki nezina par to, kas notika pagājušajā gadā, kas notika šajā gadā. Kas ir mainījies un kāpēc? Dod 5 stāstiem. Nu, jā, nu pagājušais gads mums pašiem bija tāds liels izaicinājums. Toms man teica, klausies, kas par mani tāda baigā ideja. Un tad viņš izstāstīja to ideju un es teicu, nē. Tā ideja nāca no holandiešiem, no mūsu holandiešu draugiem, no sabiedriskā mēdija holandiešu draugiem, kur pirms 13 gadiem, iedomājies, Renāri ieslēdzās trīs DJ vienā stikla studijā, 6 dienas nēdi, spēlēja dziesmas, kuras cilvēki par ziedojumiem pasūtīja un izvēlējās, un tādā veidā savāca naudiņu pirms Ziemassvētkiem ļoti svarīgai lietai. Viņa gadījumā tā bija tajā laikā Afrikas bērni, kuriem nebija tīrs ūdens. Mēs šo projektu lokalizējot, izdomājām, ka mums tomēr jārunā par lietām, kas svarīgas ir šeit, un katru gadu jāparāda kāds svarīgs moments, par ko mēs ikdienā nerunājam. Pagājušajā gadā tu pats labi atceries, tu biji seniors. Šogad mēs mēģināsim savākt naudu pēc iespējas vairāk ģimenēm, kurās ir bērni ar īpašām vajadzībām. Kopā ar Ziedot LV mēs varam šīm rūpju ģimenēm uzdāvināt šos asistentus vismaz reizi nedēļā, lai viņi atnāk, lai viņi palīdz, bet tam ir vajadzīgs vismaz 5 eiro stundā, un reku, tas viss sanāk, viena dziesma 5 eiro, viena stunda palīdzība vienai ģimenei. Jā, dod 5 un neuzliktu ģimeni uz pauzes, kas arī šis slogans un lieliskam klipam kvalitatīvam tieši, ko jūs palaiduši arī televīzijā, un mēs šobrīd varam noskatīties. Pauzes. No 16. decembra Radio 5 LV labdarības maratons dod 5. Viens ziedojums apmaksās vienu asistenta darba stundu ģimenē, kur aug bērns ar īpašām vajadzībām. Ārkārtīgi trāpīgs un emocionāli spēcīgs klips. Es ceru, ka jums izdosies lieliski to realizēt. Bet pastāstiet lūdzu par to, kāds vispār noteikti praktiski. Tātad no 16. decembra jūs dodaties stikla studijā, tā varētu teikt. O jā. Tas atkal būs kur? Tas būs stacijas laukumā tieši turpat, kur bija pagājušajā gadā. Šinās vietu mainīt nedrīkst. Jā, tas ir pareizi. Mums trījiem ir jānodrošina ēters, visu dziesmu spēlēšanu, runāšanu, intervēšanu, visu caur diennakti. Tātad, nu, pareiķina pats, ja mums ir 24 stundas, tad mums šīs 24 stundas ir jādala tā kā ar 3. Radio ir milzīgi iedoma pasauli. Tu runā, tev priekšējā ir siena, un tu runā, un tu kādam kaut ko stāsti, un tu nevienu neredzi, un tu iedomājies, nu es parasti kaut kādu no rītiem domāju, varbūt tur ir kaut kāds onkuls ar kafiju, kuram tu to stāsti, un tad, kad tu esi šādā projektā, tu vari uzreiz, ja tu ieraugi meiteni, kas stāv tur pie tās stikla studijas, nu tu viņai arī stāsti visu to, kas tev ir jāstāst. Un ļoti bieži tie cilvēki tā diezgan apstulpst. Regulāri un kas bija katru dienu, tu vienkārši pamāji kādam un tev pamāji pretī, un es nebiju tik daudziem cilvēkiem, nepazīstamiem cilvēkiem vienkārši tā pamājis un uzsmaidījis. Piemēram, kā šeit arī skatītājiem, es tā pamāju, reku meitenē, jā, man pamāja pretī, cik bieži mēs ikdienā to darām, nu, piemēram, sēdi tramvajā un tā. Un tas, ko Kaspars saka, kas tiešām ir forši... Izstāstīt par to, kā tam dziesmām ir. Es pieņemsim pie klāt pie jums. Es varu uzreiz pasūtīt dziesmu, vai tas ir jāzvan? Šogad tas tā būs. Tā būs. Pagājuši, kad mēs visi darījām tikai un vienīgi caur mūsu internetu lapu, dod 5 LV. Tās tāpēc citi palaist jau šobrīd, un nekviens, kas vēlas jau noziedot dziesmu un tik tiekšā tajā muzikālajā programmā, jau to var izdarīt. Šogad, protams, arī mēs gaidām lielāko daļu ziedojumu un paredzam, ka tie nāks tieši no šīs mājaslapas, bet tu vari arī atnest. Uz stikla studiju mums būs speciāli liela
liela tāda ziedošanas urna. Uztais tad mazu vēstulīti, ieliec iekšā to naudiņu, kur tu gribi uzrakst gabaliņu. Kur tu gribi dzirdēt. Un ja tu esi atnācis un tu gribi uz vietas, viņi dzirdēt, tad riktīgi tā pieklauvē un mēģina kaut kā zīmju valodā ar mums. Es pieklāt, es gribu 50 eiro. Un Bon Jovi, jā. Es gribu Jurģis Bambāns putekšņu lācītis. Iemetam, hops, un ir. Jā. Dārgākā dziesma pagājušajā gadā man šeit bija 550 eiro. 555 eiro, tā kā 555. Viens magnots tā kā tāda ir? Nu, tas bija internetā. Tas bija internetā. Tu parādās. Un tas zīmē, ka tas notika pašās beigās. Īsti pirms slēgšanas. Jūs tur dzīvosiet, bet ko jūs ēdīsiet? Mēs neēdīsim. Mēs kaut ko tā, tas ir palicis pāri no pagājušā gadā. Tā izskatās pagājušajā gadā, Toms man esi oranžā krāsā. Tāds varētu izskatīties pēc gada. Jā, mēs tev varētu pados un pagaršo. Mūsu ikdienas uzturs. Tas ir vienīgais, ko jūs lietosiet. Katru dienu ir vairākas receptes sastādītas. Mūsu uzturs speciālisti mums ir sagatavojis katrai dienai vairāk kā 5. Pēc kā smaržo? Kas tur ir? Nu, nosaki. Nu, pastāst. Ei, vairāk nekā. Garšo vēl labāk nekā smaržo. Ei, Un iedomājies, un tev pasaka, tev tagad ir jāizdzer šis, jo tur ir viss, kas tev tur ir vajadzīgs, tur proteīniņi. Es zinu, es jūtu, ka tur ir ķiploka. Nu, čāļi, es jūs respektēju, jo tas ir nopietni. Es nezinu, kas tur ir iekšā, un negribu zināt. Man pietik ar mazumiņu. Ir labs, nu, visticamāk, varētu būt veselīgi. Vai, zini, teikšu kodīgi. Kaspars pagājušajā gadā attiecās no briesmīgākiem. Vai ne? Jā, nav tik traši, vai ne? Šis vēl labs, vai ne, Maurī? Šis ir ļoti ok. Labi. Pēc pagājušā gada šis ir ļoti ok. Wow. Puiši, ir viena lieta, kurā es vēlos ar jums sadarboties. Mēs ar Alfu Eilandu, nu vairāk jau ar Alfs, bet es tā asistēju. Mēs kopā izveidojām Ziemassvētku dziesmu, kas tiks prezentēta pēdējā raidījumā noslēdzošajā šī gada, 18. decembrī. Un, Es vēlētos šo dziesmu arī nodot pie jums tādā kā labdarībā, varbūt, ka cilvēki varētu dzirdēt atskaņot to dziesmu. Mēs mēģināsim izdomāt, ko mēs varam to iesākt. Tas ir ļoti cēli. Un forši to Ralfu to esi saskaņojis? Es esmu saskaņojis to visu. Un starp citu, jā, tad es parādīšu, Ralfs bija ciemos pie vēl diviem cilvēkiem. Un to dabu ir indiņas klāt, un tad jau mēs pēdējā redījumā rādīsim, prezentēsim šo dziesmu. Bet paldies, ka atnācāt ciemos. Rēmis izturīgs decembra viducīts. Ja? Paldies. Aplauz, dāmas un